ar 2007. Gadu sākās Roskem dzīves ceļš. 2009. Gadā tur tika izvietota pirmā ražotne, AdBlue ražotne, kura jau nu tad attiecīgi sāka ražot AdBlue uz vietas Latvijā. Un mans uzdevums misija bija sēdēt lidmašīnā, braukāt pa pasauli un meklēt klientus tam. Nu, tuvākās valsts mums ir Zviedrija, Somija, Norvēģija, tās ir tās, kuras es attiecīgi apmeklēju. Un klienti atzinīgi atsaucās par to, ko mēs šeit ražojam, un sākās mūsu tāda faktiska eksporta vēsture. 13. Gadā nodibināts uzņēmums Austrālijā, tad 7 noliktavas, un šobrīd tur ir 2 ražotnes. Pēc Austrālijas mums nāca Japāna, Japānai šobrīd 3 ražotnes. Pēc Japānas mums ir nodibināts uzņēmums Somijā, pēc tam ir Igaunija, Zviedrija, Slovenija, Horvātija, Hongkonga, Ukraina. Pēc Ukrainas mums ir Lietuva, Itālija, Montenegro. Pēdējā tāda, varbūt tās aktīvie veikumi ir Dienvidā Afrika un Polija. Polijā aizpagājušo gadu mēs uzlikām rūpnīcu, un jā, tās jaudzes pagājušo gadu sasniegtās ir jau 8 miljonu litru mēnesī, kas tiek saražot. 2019. Gads, 18. tad, kad mēs parādījās Olēnas novadā. Ļoti priecājamies par šo iespēju. Pirmam kārtam, tāpēc, kad novadam ir liela saprašana, kas ir ķīmija. Jā, un tā ķīmija, viņa ir dažāda. Ir labā ķīmija vai draudzīgā cilvēkiem ķīmija un tāda vidē draudzīgā. Un ir varbūt tās vairāk bīstama. Mēs esam tajā sektorā, kur viss ir saistīts ar ekoloģiju, ar vidēju draudzīgumu. Un tas tiek labi uztverts arī šeit. Ja? Tad mums salīdzinoši viegli tie soļi ir ejami un pašvaldībai viennozīmīgi jāsaka liels paldies par tādu pretīm nākšanu. Pagājušais gads iezīmēs ar to, ka mēs izgājām faktiski Nasdaq biržā, izvietojam savas obligācijas, mēģinām veidot savu tēlu arī tādu investoru priekšā, jo mums ir diezgan liela mērķa, mēs tiecamies uz to, lai apmēram 3 līdz 5 gadu laikā sāktu ražot slāpekļa jau produkts no gāzes. Tas investīcijas varētu būt pie miljārda eiro, un tas ir diezgan ievērojams, tāpēc mums ir jāizdara viss, lai tomēr tie investori mūs uzticās, un izaudzināt ar viņiem attiecības ir diezgan ilgs laiks. Zaļie punkti ir tas, kur atrodamies mēs paši, tātad fiziski uzņēmums Kroskem. Zilie punkti ir tas, kur preci tiek vesta, un preci tiek vesta vairāk no 60 pasaules valstīm. Tātad nu, Kroskem vai Latvijas ražojumu redz diezgan lielā geogrāfijā. Biznesa struktūra ir tāda, mums ir rūpnīca, iekārta, mums ir mašīna, ar kuru mēs esam spējīgi ātri un efektīvi saražot preci. Mums ir zināmi ingredienti, kāda tehnoloģija, kādā veidā reāli jāmenedžē viss tas par un ap, lai tas process būtu ātrs un, teiksim, efektīvs. Un tālāk mēs iedodam visu veidas likumdošanai nepieciešamos dokumentus, tas ir licences, audits un vispārējo, un lokālu tirgu veidojam jau savu to veiksmes stāstu. Viens no tādiem ir Zviedrija. Zviedrijā 2016. Gada septembrī mēs uzlikām rūpnīcu ar mūsu partneri. Gadu mēs pastrādājām, faktiski atguvām visas investīcijas, nopelnījām jaunajā rūpnīcā, 17. Gada oktobrī uzlikām nākamo rūpnīcu, un šobrīd investējam naudu uzpildes stāciju tīklā, kas jau nu tagad ļauj mums produkciju piekļūt jebkuram lietotājam, kas nu sēž pie stūras. Kroskems ir atradzis mājvietu Olēnas novadā. Hartērī mums ir dzelzceļš, tātad 25 vagoniem mums ir pievadceļš. Un tādā veidā mēs atvedam uz šejieni vai iegūstam visas izēvielas, ar kurām mēs principā strādājam. Tāpat tās tiek vests arī no Eiropas ar sauszemes transportu, bet tomēr lielākais īpatsvars ar dzelzceļu. Dzelzceļa infrastruktūra mums dod iespēju pieņemt pat vairākus sastāvus vienlaicīgi, salīdzinot, teiksim, ar vietām, kurās mēs esam iepriekš bijuši lokācijas vietas 6, 7, 8 vagoni, tad šeit ir 25, un mēs pat brīžiem, ja ļoti sarunājam labi ar kaimiņiem, varam pat līdz 150 vagoniem pieņemt. 33% pie mums strādā Olēnas novada cilvēks, 62 uz šodien ir kopējas darbinieku daudzums. Olēnas novadā mēs paši redzam ļoti lielas priekšrocības no tā, kad pirmām kārtām, ja es būtu kaut kur Rīgā, cik laika es patērētu, lai nokļūtu no punktu A uz punktu B, Olēne, Rīga, man ir 20 minūtes, lai aizbraukt. Turklāt man te nav ne sastrāguma, nav jādomā par auto apstāšanās vietā, tad ir ļoti daudz plusi. Šī vietā mēs pieņemam dzelzceļa vagonus, beramas, šķidras preces, tie tās ir beramas, tad attiecīgi pa konveru lentām kā pie augšā, ātrums, ar kuru strādājam, ir 1 tona 2 minūtēs. Un tas ir iekļaujot to, kad tas maiss jau ir vai nu iekrauts mašīnā vai nolikts labāties noliktavā. Tad no tām sausām vielām, ko mēs atradam šeit, mēs taisām dažādu veidu maisījumus. Un jauca viņus kopā ar ūdeni, temperatūras režīmos, testējam, analizējam.
un tai skaitā ražojam ar AdBlue. Un tā AdBlue ražotne ir tāda, kurā ir diezgan komplicēts ūdens sagatavošanas process, tāpēc arī šie te gāzes cenu izmaiņas un elektroenerģijas cenu kāpumi ietekmē mūs. Nu, ceram, ka pagaidām tuvākajā laikā vismaz būsim spējīgi noturēt saprātīgu līmeni priekš mūsu klientiem attiecībā par preču cenām. Tad, kad tā precija tiek sagatavota, viņa tiek testēta, analizēta, un CrossChems ir tas, kas šajā gadā Baltijā iegūs vienīgais AdBlue testēšanas laboratoriju. Tātad mēs būvējam augšu, investējam diezgan lielas naudas, lai būtu spējīgi šeit ar mūsu laborantiem veikt visu ķīmiskās analīzes. Un tas, ko mēs vēl darām, mēs ražojam paši savas uzpildes stacijas, komerces stacijas, kuras izvietojam vai nu tur kravas auto apstāšanās vietās vai degvielas uzpildes stacijās un nodrošinām to, kad ar telefonu faktiski klients var atbraukt pie jebkuras no mūsu stacijām, autorizēties, jau iepriekš pievienojot savu bankas kartu un iegūt mūsu AdBlue. Un mēs esam vienīgie, kas attīst šāda te veida tīklu, sākot no Portugāles līdz beidzot Krievijas robežai. Vedam savu produkciju ar savām automašīnām pa visu Baltiju. Tātad viss tas, kas ir ārpus Baltijas, tur faktiski iedarbinam jau mūsu pakalpojumu sniedzējus, tātad loģistikas uzņēmums, kas ved uz Spānijām, Vācijām, Itālijām un Francijām. Piedāvājam dažādi veida un plaša spektra tvertnes AdBlue uzlabāšanai, uzpildīšanai un visādi citu veida drošā lietošanai.